Zinkā bija? Zini? Nezinu. Tā varētu būt. Zinkā bija? Man bija 16 gadi, kad sāku satikties ar Agni krūtāko čalu teikā. Zinkā bija? Man bija 17 gadi. Es biju jauna, skaista. Varbūt nedaudz naiva. Protams, ka neatceros nekur gāzi, nekur brēmes. Priekšā vēl kaut kāds šarīs nav. Viņi jau nezinu, kas nemāk braukt. Bet ir tagad 90. Gadu beigas. Un Latvijā ir ienācis reibis. Makšķē, mums notiek šitā dzīve. Nē, šitā. Floyd. Pēc gada mēs apprecējāmies un šogad svinēsim 20 gadu gāzu jubileju. Nevar jau zināt, kā būtu bijis, ja tas viss nebūtu noticis.